šodien klāt jaunākie dati par cenu izmaiņām. Aizdītajā mēnesī cenas salīdzinot ar jūliju pirms gada augušas par 6,4%. Mēneša laikā cenu pieaugums bijis 0,7% plusā. Un te vietā atgādinājums jūnijā, tas ir vēl mēnesi iepriekš, cenas bija nedaudz samazinājušās. Kādēļ tā? Eksperti teica, cenu līmeni augšup dzinuši jaunie iedzīvotāju sašutumu raisījušie un krietni pieaugušie sadales tīklu tarifi, kurus statistikas pārvalde jau iekļāvusi jūlī datos. Mārtiņš Āboliņš no Citadeles aplaisis, ka šo tarifu kāpumu nebūtu, ja šo tarifu kāpumu nebūtu, tad inflācija jūlijā būtu zemāka. Bet labās ziņas ir pārtikas preču kritums, kur uzsver Pēters Strautiņš no Luminor. Daudzām preču grupām nu cenu kritumu var manīt ne tikai eksporta datos, bet arī ekspertu datos, bet arī veikalu preču zīmēs. Un par spīti sadales tīklu tarifu kodienam cilvēku maciņos Svedbanka ekonomists Oskars Niks Malnieks uzskata, ka nākamā apkurss sezona būs vieglāka nekā iepriekšējā, un tas pateicoties nedaudz zemākiem siltuma tarifiem. Bet Dainis Gašpuitis no SEB atgādina, pat ja inflācija būs zemāka, cenas kāps tik un tā, un ne visiem cilvēkiem to kompensēs algu pieaugums. Būs cilvēki, kas netik drīz varēs atkal atļauties iepirkties kā pirms inflācijas straujā skrējiena augšu.